Šampāniešu salds vienīgajā dabīgajā ledus trasē pasaulē Sankt Moricā. Pirmajā vietā mūsu četrinieks un interesanti, kad tie, ko viņš teica, tie lielie bija aiz viņa Aleksandrs Zupkovs 0,23 sekundes abos braucienos mūsējie bija labākie. Un ja mēs to velkam kopā, kas notika līdz šim posmam, kad Oskars mocījās ar šo braukšanu, ar šo tehniku, kā mēs varbūt viņu paši neatklāja, kā sadzīvot ar tiem mazajiem tarakāniem galvā, kas tev saka, ka neiet un tas taču ir tas tur blakus, kad tuvojas olimpiādu un nesanāk, bet jābūt rezultātam. Tas ir baigi grūti, jo sportistam ir tas ir ļoti viegli, ja kaut kas nav tā kā vajag to negatīvi noskaņot. Un ja tu to izdari, tad tas rezultāts nebūs tāds, kādu plānoju vai cerēju pirms olimpiādes. Un tas ir baigi svarīgi, bet tā ir tā sportista ikdiena, ar ko viņam ikdienā jāsakarās un jācīnās. Bet es domāju, šitie mači Melbārdim, tā pirmā vieta, es domāju, tas ir tāds baigi labs tāds patslēms un īstajā brīdī. Un uz tā viļņa tagad ir jānoturās līdz olimpiādē. Un olimpiādē Nu es iztēloju, protams, kad es runāju, es vienmēr iztēloju sevi viņa vietā, un es domāju, tur nav ko zaudēt. Nu nevēl, es Oskaram jautāju par to, ka viņš šobrīd ir desmitniekā, gan divniekos, gan četrniekos, bet tā ir pēdējā vieta, kas dod to startu, pirmo startu grupu, jā. Tāpēc viņam jautāju, varbūt Iglsā tajā nākamajā posmā ir jānobrauc tā pa mierīgo, nerisku, zinot, kā gāja tur kritieni, diskvalifikācijas, bet laikam, ka tā nav tā recepte, ne Oskaram, ne Martinam, nevien kaut ko tur taupīt, kaut ko slēpt. Es domāju, nē, un tas tieši var iedragāt, man liekas, to mazliet to psiholoģisko, ja tu kaut kādā veidā neej, un tu paliec kaut kas 8. Vai 10. Un tad tu tā jau sāc mazliet varbūt šaubīties pa sevi. Es domāju, tur ir jāiet un tas pats. Un, principā, galvā ir jābūt vienam mērķim uzvaru. Nu, ieklausamies Oskarā Melbārdī vēl nedēļu pirms, kāds viņš bija kādā stāvoklī Vinterbergā. Nu, vienā nedēļā, protams, cilvēku nevar izmainīt, bet nedaudz vismaz. Uzvaru tas šeit skatās. Nē, tā nav kaut kāda psihošana vai ārdīšanās. Tā ir kaut kāda pārmetuma sev, ka tu... Varēja labāk, ir bijis labāk. Kāpēc? Un tad tu sāc domā. Kāpēc iznāca tā? Tur ej cauri to braucienu vienalga, visu to dienu vienalga. Arī nevar tur aizmigt normāli citreiz vakaros. Otrā rītā tur jāceļās, nes cikos atkal. Jā. Enerģija daudz tas paņem, es sapratu beidzot. Oskars Melbārdis, starp citu, tas vēl bija pat vēl pirms kritiena. Ir tādi sportisti, es novēroju, ka kuriem, kā es Osim teicu, es tev neticu vairs. Jo pirms mačiem tu stāsti, ka viss ir slikti, un nākamajā dienā tu eji un vinnē. Un tā bija arī februārī Sočos, kad viņš vinnēja pasaules kausu iepriekš. Es domāju, viņš nemeloja, un bieži vien ir tā, ka tu stāsti, bet tu aizvien. Un pēkšņi viss sanāk, viss izdodās, un viss notiek. Un to īsti nevar izskaidrot, bet es domāju, ka viņa gadījumā viņš nemelo, viņš necentās kaut ko tur jums iestāstīt kaut kādā veidā, bet tur noteikti. Nu, citreiz ir tur sanāk. Nu, būtībā tu mums šodien esi tāds ziemas sporta veidu psihologs. Mēs tādēļ metam tev iekšā darbu procesā un salīdzinām dukurus, bobslejstus un arī tavu darbu. Būtībā, kā varētu no malas šķist, latviski to sauc par maukšanu, kad mēs ceļam, dodam virsū līdz galam. Tavi treniņi, tu vēl kaut kāds paralēls ar šiem ceļiem, arī kuriem tā arī tāda smagatlēti, kur iekļaut treniņu procesā? Savā ziņā jā, un es varbūt tik sīki to viņu, mums noteikti, ka mazās detaļas atšķirās diezgan pamatīgi, katram sportējiem savu specifiku, bet es domāju, ka es dzirdēju, ka dukur tā padās ļoti pamatīgi arī trenējās, un bobslejstiem ir tieši tas pats, tā kā tur paralēls var noteikti vēl. Kurš būtu tavs sporta veids ziemā? No šiem, kuru gribētos pamēģināt? Iesilēsim sākumā. Es droši vien, kad ietu skeletonu. Oho, pa taisnā. Nē, tāpēc no tāda viedokļa. Ekstrēms vairāk ir. Individuāls sporta veids, ekstrēms ātrs. Tas ir vairāk, ko es varētu pielīdzināt varbūt BMX-am. Varbūt kaut kas vislīdzīgākais. Tikai vajadzētu vēl kāds trīs uzreiz palaist par to traslējā, jā? Bet manuprāt, būtu interesanti. Arī tieši tā trietā, jā. Savukārt, man būtu interesanti redzēt, ka... Ar bruņām un ķīvē, jā. Man būtu interesanti redzēt, ko Sāns Brūs teiktu tajos izslavētajos testos par Māri. Nu, cik tad viņš ir ar šiem treniņiem gatavs salīdzinot ar šiem? Jā, nu, būtībā kaut ko es tur līdzīgi redzu, arī tev to eksplozivitāte, atsparīgums. Es arī esmu ar Ivo runājis ar treneri, kad es ikā gribētu uz tiem testiem aiziet tikai priek ševiem, bet viņi vienmēr iekrīt tajā laikā, kad principā es neesmu formā vai mums ir smagais darbs, kad mums nav tas, ko tur tieši prasa. Un tāpēc sezonas laikā
Vai jūs pieļauj, ka tu sezonas laikā ar tādiem svariem personīgiem rekordiem, kā šeit Oskars Ķibermans, piemēram, uz pleciem spiež, rekords, bet man liekas, ka viņš tur izcēla, pacēla. Cik viņš izcēla? Es piedod. Ķibermans, es jau viņam brāli pazīstu, mēs bijām klases biedri. Skolā, viesturskolā mācījāmies, vidusskolā un tā kā jā, par viņas arī baigi priecīgs, ka viņš tomēr viņš trenējās, man liekas, iekļaut desmitīmai. Viņš aizgāja. Un tomēr atver to īsto sporta veidu. Un šis ir pirms paša starta, atkal veči rauj no zemes un uzreiz iet uz startu. No amerikāņiem starp citu esot noskatījušies. Tādu muskuļu tonus kaut kādu. Ir viens braucējs, kas ir darījis, Marks Villers. Viņš ir uz mačiem paņēmis stienu un darbojies, bet mūsu tajā BMX-ā, ja viens to izder, tad pārējie, protams, saiet kopā un smējās par to. Nevis smējās, bet tādu humoru tam pieiet. Bet nekā mēs to nedarām, tāpēc mums tas ritenis, mēs varam lecienus taisīt gan riteni, kaut kāds kāpinājums, sprints, un tādā veidā mēs to tonus dabojam. Un nav jau mums tās iespējas tur svaru stienu vai svaru vēl atvest uz mačiem. Tur, tā kā. Tu pirms olimpiādes jūs bijāt tā kā mēnesi gandrīz Latvijā, un Ivo es vēl šodien parakājos vecajos arhīvos, tur stāstīja, brauksim uz dikļiem, vilksim ugrā visas olimpiskās formas, darīsim visu, ka olimpiādi ar īsto formu, viss. Mūsējie daži nemaz nebrauc, saka, dziemenieki, labāk viņi paliek Eiropā. Okay, tur ir arī sniegs, tie ir objektīvi iemesli. Ja? Bet kāda ir tā psiholoģiskā recepte? Slēpties nedaudz no mums, kas ir gatavi viņus saraut gabalos, vai ne? Tā kā Ivo jūs izlika saplosīšanai jau pirms olimpiādes un aprašanai? Katram savu recepti. Katram savu recepti. Un Ivo ir, viņš ir mākslinieks savā ziņā, un tādam trenerim ir jābūt. Viņa recepte strādā. Viņa recepte strādā. Un man, ir tīpaši man mājas ir, tās ir baterijas. Tās ir baterijas, kad es atbraucu un es uzlādējos. Ja es atbraucu, tieši tas pats arī tagad, es atbraucu no Amerikas, man baterijas līmenis ir 20%. Tad tagad man viņš ir jākrāj un tādā veidā es lādējos. Mēs jau raidījumu sākumā piespārāmies, sākām mūsu sarunu ar to mazo ķīviņu. Tad varbūt atskatoties, ko tu tikko mums teici, varbūt viņš iedevas tev jaunas filmas, ko pastīties. Tā kā Londonas galvenajā startā, pirms starta viņš tev iedevā noskatīties filmu. Uzdotam. Ir jaunas? Ne, ļoti labi, ka tu īstenā pieminēji, bet uzdoto mietnieks nav. Ir bijuši ļoti garas sarunas un tīri par to viņa vīziju un manu vīziju. Un mēs esam nonākuši pie tāda kopsaucēja. Un es jau arī, es domāju, ja mēs skatītos atpakaļ pāris gadus arī intervijās, es vienmēr esmu teicis, ka kamēr es biju miksēt, tikmēr es palikšu pie Ivo. Londonas olimpiādē, manuprāt, bija ļoti skaists žests no tavas puses Sinetēra Devičai, kad tu pēc savas medaļas esot stāvējis pie viņas durvīm ar dvielu aptinies un teicis... Dvielas nebija, bet bija jāspīlētās šitās te. Un Māris Strombergs saka, es nezinu, kurš ir galvenais šodien, bet es domāju, kad es un... Saka, Inet, nes karogu noslēguma ceremonijā. Tavuprāt, kam būtu jānes Soči olimpiādē? Atklāšanā vai noslēgšanā? Atklāšanā. Es domāju, ka tāds ļoti vienkārši, ļoti vienkārši atbild. Protams, es teiktu Martins, vienozīmīgi dukurs. Bet ir, es nezinu, kā ziemas sporta veidos. Es no tā goda atteicos tīri, tāpēc, ka mēs nebijām tur un mēs taupījām sevi. Mēs braucām tieši pirms mačiem, un ja viņš ir tur un ja viņš to godu grib un viņš grib būt tur, tad es domāju, ka tas ir tas cilvēks. Mēs savus jautājumus esam uzdevuši. Mums ir vēl viens jautājums. No cilvēka, kas diezgan daudz izrādās, ir darījis tavā labā. Ležam vaļā! Čau, Māri! Esmu ar ziemeniekiem jau galīgi nosalis. Saulītes man nav, esmu balts kā krīts. Esmu noskūst pēc tavas zālītes tavā dārzā un žoga krāsošanas un jumta riktēšanas un tavas muguru riktēšanas. Vai tu man kādreiz vēl aicinās pie sevis? Tā. Mareks Osovskis, lai visiem būtu skaidrs. Man liekas, ka viņš ir fizioterapeits, nevis zāles piļāvējs un žoga krāsotājs. Tajā laikā, kad viņš bija atbrauc, man bija tā trauma un rokas locītā nelocījās. Un viņš ir tāds baigi aktīvais, viņam patīk kaut ko darīt un vajag savu noslogot. Un, kad viņš man nepalīst, viņam vajag kaut ko citu darīt. Un mēs atvinām žogu, kuram tiešām bija nepieciešama palīdzība. Es iesaku atlaid Mauriņu, zin kā, tad tu vienkārši saki, man vajag Mauriņu. Tad viņš brauc ar garo izskapu. Tad ir izskapu, jā. Tu vajag kaut kur sadabūt droši vien. Bet es jau tikko no Mareka arī braucu un es viņam piedāvāju. Vecīgi, kad brauks ciemos. O, Marek, nu redz kā. Vecīgi, kad brauks ciemos, tā kā viņš vienmēr tevi laipni gaidīts. Paldies, Māra, arī tu vienmēr esi sporta studijā gaidīts un prieks, kad arī atradi laiku mums šajā vēlēs.